Hei, vai svētku sajauc cildi jūsu sirdis? Skatos, jums tur pīrāga cepas un sveicītas deg. Jāiet skatīt, kas mūsu mājās notiek. Māc, paskaties, kāda mums skaista egle. Palīdzēs uzkārt eņģeli. Es arī gribētu vienu tiparkūku izgleznot. Lūdzu, Linara, tā būs tev. Šī dāvaniņa, Krista, būs tev. Tāpēc tu pagaidām neskaties. Paga! Tik liela dāvaniņa jau zem eglītes nevarēs palikt! Nu, nē! Labāk ejam uzdziedāt! Sirsnīgi mums te, lai arī jums no mūsu ģimenes jūsējai priecīgus svētkus! Tavi mīļākie raidījumi dzīvo šeit, LNT, tavā televīzijā, no sirds!